Nu ko, esam atbraukuši apsīties vēl ceturto auto. Oh yeah, scratch. Vairu, kas tur ir? Hello man. Jā, yeah, some scratches, jā. Jā, mazu bija maskatsam. Oh yeah. Don't dare scratch, don't dare scratch. Viss apskrāpēts, večukiņ. Viss ir apskrāpēts. Re, kur arī spītras. Kociņš, kociņš. Automātiņš. Mazais displejiņš. Versītim. Viens gabarītiņš ir izdedzis. Viens gabarīts ir izdedzis, reku. NCT tūlīt iet uz beigām. Taksīte arī ir beigusies. Kaut kā tā. Gaismiņas, bagāžnieciņš. Jā, viss smuki. Viss forši, viss ir prigo, pričindāļi mums tiekšā. Kas tur ir? Injektor. Injektor, jā. Jā. O, mamma mia. Jā. Tu neko neizdarīt. Yeah. No cars in this world. Nu nekā. Par sunka pūš garā, viss notiekas. Kas tur vēl ir apakšā, tur jāskatās.